Re, viss ēters ir te! Rīgas domes vadības klātbūtnē svinīgi atklātais gājēju un velobraucēju tunels Rīgā, Maskavas ielā zem savu tilta, izrādījies īstas lamatas tiem, kuri pilsētā pārvietojas ar velosipēdu. Tā vienā nobrauktuvē ir vairāki pagriezieni, kas liedz redzēt pretī braucošo velosipēdistu, bet ja ritenis ir ar krāvas nodalījumu, kā velokurjeriem, piemēram, manevriem vietas nav. Plašāk Kājas Kintes reportāžā. Nu, pirmais moments, ka te ir tāds slīpums, un šī virsma nav īpaši domāta, lai te es bremzētu. Es, param, jūtu, ka mans brems ir bišķiņ asāks. Un te ir tāds moments, ka es tur neko neredzu. Un tagad braucot šeit var izskriet kaut kāds mazais bērns pa priekšu. Arī pilnībā neko neredzēšu. Ikdienā Nikita pa Rīgu pārvietojas ar velosipēdu, kuram priekšā ir kravas kaste. Tajā vienmēr sēž viņa suns Štrūdels. Jaunā tuneļa nobrauktuve šādam ritenim principā nav paredzēta. Es pamanīju vismaz divas punktus, kuras varētu kādu nobraukt mierīgi, pat ja ar parasto riteni. Daudzo neskaidrību dēļ iebilda arī tuvākās mājas Maskavas ielas 68. Nama īpašnieki. Taču šī ir pilsētas zeme un darbi nebija jāsaskaņo. Pēc pārbūves auto pie ēkas var piebraukt, bet neaizbraukt. Nākas apgriezties uz ietves. Viena avārija jau ir smaga bijusi, kur cilvēks notriec. Arī brauc transporta līdzekļi, viņiem ir brīva uzbraukšana virsū, gan par gājēju pārējām viņi turpina braukt augšā. Viņiem nav norobežojumi, kas būtu jāuztais, lai viņi to nedarītu. Riktīgs bardaks. Ja. Apvienībā pilsēta cilvēkiem, kuras mērķis ir droša pilsētvide, uzstāja, ka projekts ir jāpārtaisa. Šeit pietiek pašvaldības zemes, lai uztaisītu lēzenu rampu līdz pašai sienai, un pēc tam tur būtu jāizdomā kaut kāds veids, lai cilvēki varētu normāli iebraukt iekšā un izbraukt ārā no tā tuneļa. Atbildīgajā Rīgas domas satiksmes departamentā skaidro, ka jaunais risinājums ir daudz labāks nekā agrākais, kad bija tikai tunelis un kāpnes. Šī nav jaunbūve, bet pārbūve, un jau pirms 5 gadiem secināts, ka taisna nobrauktuve maksās pārāk daudz. Tika izvērtēts arī šāds risinājums, tomēr tajā brīdī tika pieņemts lēmums, ka tas ir nesamērīgi dārgs risinājums par taisnā. Snobrauktuves radīšana līdz ar to tika pieņemts šāda veida risinājums. Jāatcerās, ka tas ir Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansētais projekts, un attiecīgi mums bija arī zinām ierobežojumi laikos. Nobrauktuvu paredzēt arī cilvēkiem ratiņkrēslos, un atbildīgās instances neiebilst. Tieši tādēļ ir šīs iespējamie nelīdzinami, lai personas ar kustību traucējumiem varētu apstāties, atpūsties un tālāk turpināt šos savu kustību. Jānorāda, ka minētais projekts ir ekspertizēts un arī atbilstošās iestādes viņu ir saskaņojušas un atzinušas viņu par drošu esam. Eiropas naudas piesaista liedz nākamos 5 gadus veikt jebkādu pārbūvi un arī cenu lēciens būvniecībā nobrauktuves taisnošanu vismaz tuvāko gadu laikā padara neiespējamu. Aija Kīnce, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.